Nu jā, metode tehnika vienkārši, nu tā. Tā tad nemaz. Visiem sākumā tā ir. Bez patenta tur nekā nebūs. Tā, ķemne. Ai. Tik vajag pieres vienkārši tā pirmā reize. Jā, jā, saies, saies. Vēl varā droši muļļāt, muļļāt, kamēr visu izmuļļāt. Nu re. Droši, droši, vēl kamēr saies, kamēr spārīja visu. Tagad var tikai muļļāt viņu tā te. Kamēr saies. Tas nav tik viegli, ticiet man. Man jau viegli. Var tagad papulcināt šitā, te, izpulcināt. Jā, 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 viņiem patīk tā, izveļās. Kaut kas jau tur izveļojās. Nu, tā, jā, protams. Var pasukāt vēl drusku ārā. Tā, bet tagad varētu vilkt tos cimdus mast? Jā, droši var tagad pasukāt, varētu. Nu, vietu mums sāka līdz, jā. Droši, droši var kārsts, droši ar cimdu. Es jau vienu ķemmi pret otru, tā kā, nu, kārsts var ievakt arī. Un tā tu uz ezīkšiem varēs izsukāt, re, kur ezīkts mums verdzībā. Šis ir blaumaņa ezis. Viņu nobrauca, ja, ķepiņas tikai atradām pie blaumaņa brakiem tieši ceļa. Es braucu ar pašvaldībā māju jaucu nost. Un redziet, varēs uz ezīkšiem. Jā, šā liks stipri, lai ielīp iesist iekšā, jā, droši. O, viņš visi nevarš. Tā nevar zaukt, tik uz leju, jā. Droši, droši, stipri piespies, jā. O, sist, kamēr, nu, iekšā viņš iešķirās, jā. Droši. Es paļi. Nu jā, tur vajadzēja vienkārši saberst vairāk. Nu nekas, bet tev vai kaut kas līdzīgs ir. Tak sākums tas ir tikai... Vai ne? Ja pa dienu šitā mācītos, tev ācis piešauktos. Par pietēties nekā? Rupjā, ka vienkārši man jau mīkstākā uz šķiedri ir. Ar lentītājs, ja izlaišu viņa mīkst, uzreiz var saberst. Tur jau redzēs pašiem, kā būs. Forši. Nu ot. Jā, tā ir māksla. Tā ir māksla, ko atklāja un piekopa mūsu senči, teica tekstila mākslinieks Ritvars Točs, kuram kopā ar domu biedriem Madonas pusē izdevies iegūt dzīvi no kokiem un radīt virkni izstrādājumu, kas gūši jau sabiedrības atzinību. Kā uzsver Ritvars, tas nav nec grūti, nec sarežģīti, bet interesanti un vērtīgi gan. Šobrīd par iespēju sadarboties un kā pirmajiem pasaulē uzsākt ekodzijas ražošanu no ķīmiski neapstrādātās koksnes šķiedras, ieinteresējušies jau vairāki potenciāli investori, taču kamēr vēl rit sarunas ar tiem, meistars rod laiku mums, lai dalītos savā vaļas priekā un nu par visu pēc kārtas. Jau agros senos laikos jau, jā, pirmsākumos pašos, jā, visas baltu tautas, teiksim, gatavoja no kokiem filcētos materiālus, jā, visus, nu, cepurēm, cimdiem, jā, nu, ozola tā paša visa, no apses, jo viss tas ir ārstnieciskais materiāls, viss veselībai, jā. Nu, vat, un es domāju, ka nekas jau nav mainījies, vienkārši cilvēki ir aizmirsuši to visu, jā, un vienkārši tā tehnika jāatjauno ir. Un es braucu pa Latvijas, pa visu Latviju, jā, pa audēju studijām, lasu lekcijas. Un stāstu, visu rādu, kā iegūst visu, lai cilvēki, nu, paši sāk domāt. Lai visu to, nu, neizmirst, atjauno vienkārši paši. Bet cik tas ir sarežģīti? Tas ir tik viegli, jā, bet, nu, pašai koka šķiedrai jāizstāvas vismaz 2 gadi. Tieksim, ozolam tas ir noteikti, no mirušā viņš atdzīvojas, paliek kā vilna. Nu, es jau varētu arī parādīt visu, kādas izskatās tās vilnas, te pat stāv. Un nātri, teiksim, to var vienas dienas laikā iegūt ziemā. Uzreiz jau vakarā viņi var vērbt un aust, aizjot uz mežu pakaļ jau. Jā, un tas visvieglākais ir, ko var dabūt. Un pārstrādāt, tas ir, nu, ja rūpnieciski strādā, tad jau, protams, tur jau daudz tonnu vajag, jā. Bet savām vajadzībām, teiksim, viens vakars un jau vilna gatava. Es tagad esmu sācis ražošanu, teiksim, nu, pašas ārstnieciskās saites no apses, jā, un vītola vilnas. Teiksim, izmēģinājuši, esam uz vairākiem, nu, 10 cilvēku, ja, nakts laikā, pa nakti sāpes pazūt vispārībā. Tas ir kaut kas apbrīnojami. Nu, vienkārši cilvēks uzliek pa nakti, uzsmidzina to ūdeni uz tās vilniņas virsū, ja, un pieliek pie sāpošās vietas. Un pa nakti sāpe vienkārši pazūt. Un tas ir kaut kas brīnumains. Šobrīd sadarbībā ar Vilnas pārstrādes uzņēmumu Limbažu Tīna tiek iegūta 17 veidu dzieni no dažādiem kokiem un augiem, un Ritvars par katru no tiem prot stāstīt ar deksmi un aizrautību. Šitā ir, teiksim, kur ābrā maize stāv, tā ir ozola vilne, jā. Viņa ļoti labi vērpjās, teiksim, diegos, visu jebko var sataisīt dzijā, teiksim, arī diegos, striķos, vienalga kā. Šitā ir ozola, jā. Viņu izmanto filcētajiem materiāliem, jā.
teiksim tā, ja. Viņa var vērt un aust, bet var taisīt, nu jebko, siltinājumu kāju, filcīkšus, teiksim, cimdus, ja. Un ozolī ciravot šitāds, viņš ir rupjais, pelēkais, ir šitāds, ja, biezais, nu tas rupjāka frakcija, ja. Bet šitais ir ozols smalkais, nu mīksts tiešām kā aitas vilne, ja, mīksts ļoti. Jo šitais ir mirušais ozols, viņš nostāv 2 gadi un atdzīvojās, ja, un viņš izsukā Lietuvās pašu, nu atjauno viņu. Vienkārši, nu, viņš atdzīvojas pilnībā. Nu, vat viņu var labi krāsot, krāsojas ar dabīgām augu krāsvielām, ja ļoti labi ozols rekurors. Viņš trīs veidu ozols ir visādi, nu, krāsas, nokrāsas. Un ar mellinēm, tas ir melliņu krāsojums. Ja? Jo visas vilnas praktiski krāsojas ar dabīgām viena otru krāsom. Teiksim, šitā ir apses vilna, ja? Šitā dabīgā, kas ir pati, nu, pati vērtīgākā, kas var būt uz pasaules, jo viņa cilvēcei, nu, teiksim, visu negatīvo izsūs, visas sāpes noņem, ja? Un šito, teiksim, ja, šitā tas ir mūsu tautas gods, ja, apse pati. Tas ir tā, un šitā nāk no purva atkal. Purva aitiņa, saucu par viņu par purva aitiņu, bet tā nav purva aitiņa, bet tas ir no vilku kūlas, kūdras saknēs, pirmajās lānīs, 10 cm, kas iedzem, nu, purvājā, kūdrā iekšā, ja. Tas ir vilku saknes pašas tā, nu, satrūdējušā daļa, un no viņas var vērt un taisīt tāpat kā nozola, vilnu taisīt, nu, jebko var vērt un aust un diegos. Jo šitās masas ir ļoti daudz purvā. Viņi var izmantot, es nezinu, pa dienu var tonnām iegūt šitādu mantu. Zeltainā liepa, ja. Teiksim, ozolam raibi cimbi, cimdi, ja, un liepai baltas villainītes, ja. No tā, šitāda izskatās ļoti smaržīga tā liepa. Ja, to arī var vērt un aust darīt, ko grib. Es parādīšu, vēl cepures ir no liepas, ozola un no nātres. Šitais ir zeltdedzis. Viņš ir zelta krāsā, ja, šitāds te izskatās. Ļoti labi mīksts un viņu auš kopā ar nātis auš un izskatās ļoti skaisti. Zeldedzis iznāk, var sakot, nu, savērts kopā ar drusku nātri piejauc un frakcijā. Un ļoti mīksts ir cimdus var taisīt. Šitā ir nātre atkal, ja? Redziet, kāda nātres vilna skaista. Un redziet, kā iegūst nātri, ja? Var dzīvu taisīt no viņas, ko grib vērt diegos. Un maijā iegūtā, ja? Šitā te dzija iznāk, nu tiešām balta skaista iznāk, diegi balti un... Nu, tas ir pēdējais gulums, ko maijā iegūst tieši no kūlīšiem, ko nu, saberš vilnā. Un ļoti labi ar krāsojās. Teiksim, šeit atrodas arī mūsu teiksim, valstī, ja, ir saucamā ugunspuķa. Ja. Ugunspuķas ir ļoti daudz, bet visi domā, ka tā ir, kas ceļamalā sauk. Ja. Viņa, tā ugunspuķa neder, ja. Viņa tikai vilna ir tāda, nu, un, nu dekoratīvi, tā kā stiebros, kopā aug kūļos. Bet šitā ir saules, tāda viņa aug, nu, atsevišķi tā. Un viņa ir ļoti silta par linu labāka, vēl vērpjās diegos, ja, un ļoti labi krāsojās, ja, redziet, kāda ugunspuķīte. Un perspektīvā ugunspuķa nātre ir viens no tā, ko ar apjomā dabūt visvairāk. Tā, nu, ko es vēl varu parādīt, šitā ir ābeles vilna, nu, ābeles vilniņa šitā ir. Ja, nu, ar ko tā īpaša? Nu, ābeles vilna arī izmanto, teiksim, filcētiem materiāliem var taisīt arī, ja. Nu, ir dainās arī saglabājušās, ka no ābeļnīcas villainīta taisīta ir arī tāda, ir fragments ir saglabājies. Bet ozols, nu jā, ozola villainas tās jau, tās ir bijušas, jo dainās ir vairākas tādas kā, nu, atskaņas, jā, parādīts, ka tiešām tā ir bijis. Izšūpoju bāliliņu ozoliņa zariņā, manepsedze vedekliņa ozola zara villainīte, jā. Un tas ir tiešām parādīts, attiecināts, ka ir tiešām ozola villainis arī eksistējušas agrāk. Šitās ir mūsu pašu kārklis. Tas, kas krūmos aug, ļoti skaists izskatās. Ja? No viņas var taisīt arī villainis un bērb aust un diegos taisīt. Ļoti skaists iznāk nu, audums. Šitā rāsnieciskā blīgzna, kas ir arī nu, mežos aug un krūmos blīgznes koks. Teiksim, ja? Tā, šits man bija vītola vilna, vītolīts. Redziet, cik mīksts vītols ir. Ļoti labi vērpjās, ja, arī diskrāsojās ļoti. Man vītola pats, rekur parādīšu, kā auš vītola sedziņu. Redzat, kā horizontāli, vertikāli vītola auduma taisa. Pirmos sataises triķos, ja, šitā te, nu, vertikāli. Un horizontāli savērp, un iznāk sedziņa, redziet, kā vienkārši vītola savērp, šķipstiņu pie šķipstiņas klāt un sataisa visu to. Tas ir paraugam tā tikai. Jūs sakat, tas tik vienkārši, bet man izskatās vesela māksla. Nu, tas ir, mani neviens nav mācījis, es pats visu no dabas to zinu. Sedziņu uztaisīju, teiksim, nātres pa divi vakari tāpat, nu, tas sākumā bija. Redziet, vītola arī iegūst striķos, viņš ļoti labi krāsojas,
Vītoli var iegūt vasarā striķos, redziet, kādi šokolādes brūni, diegi un stipri. Ar šitādu diegu pat mašīnu var pavilkt, mēs vilkām, nu, testējām. Ar šitādu vītola diegu var mašīnu pavilkt, jūs neticēsiet, jā. Trīs vīri rāva, pat nepārrāva šito, viņu vasarā iegūst. Bet vītola vilnu pārsvarā iegūst ziemā, tikai ziemā, šitādu frakciju mīkstu. Kad sula ir, nu, atkāpusies, tā, nu, tā sula, kas atrodas tajā šķiedrā. Bet ziemā es labākā ieguva ir. Nu, te ir dzīves kamulīs, apses un ozola. Nu, šitais ir liepas stends. Liepas stends, ko var izražot no liepas. Jā. Nu, tā. Sākumā ziemā ielaiš zem ledus upītē, lai atmiekš tādas, nu, šķiedras strēmeles no mizas, jā. Un maijā vēl kārā no upītes ārā. Un upīte patu baša darba izdara un pavasarī, nu, atnāk viss reka kārtās. Un var pīt un vīt un taisīt un audumu taisīt un paklājus lielus pīt var ļoti labi. Jeb ko var taisīt, ļoti labi krāsojas arī, nu, liepa. No tādā veidā. Bet šobrīd no zināmajiem meistariem jūs tā kā vienīgais Latvijā. Jā, vienīgais esmu, jā. Nu, šitā ir mana pirmā nātres sedziņa, ko es iztaisīju 14. Gadā. Var sakot, tas bija, jā, janvārī 3. Pirmā ar meleņu sulu krāsot. Man rupjā veidā tas bija pats pirmais darbs, ko es, nu, divu vakaru uztaisīju pa diviem vakariem. Nu, at, viņi jau var smalka audumu noaust tādu, tādu pašu kā lina audums. Nu, at, un parādīšu tā, šitā ir liepas cepure. Viņu vispārībā darināja, vispārībā pina striķos, un pēc tam ar vaska tehniku katru ierīvēja diegu, ja? No šitādām pašām, nu, var sekot no šitādiem lūkiem, ja? Liepas. Nu, ots un sapinu, un visu ar kociņu izklapē, būs bluķīša tāda paša. Iesim, nekur bluķīts man ir. Ot, redzat, re kā liek, šitā te sapin striķos, ja? Ievasko ar vaska klucīti, ja? Un šitā te izdauza, jā, un sajiet tā kā bruņa, nu, stingrs, jā. Un šitādas cepures, jā, ar pinumu liepas, jā. Nu, šitas arheoloģiskais materiālam vienkārši tērpa rekonstrukcija. Un tāda liepas cepura izskatās, jā, tāda. Nu, tāda pirmatnēja cilvēki, kas dzīvoja jau, nu, tā apmēram. Un ozola, teiksim, cepura arī, tas pats viss notiekās, jā. Ozola cepure ir šitāda parasta, viņu var taisīt jebkādā veidā, jā. Arī tas pats sapin savērp to striķī, biezā, jā, nu, un taisa filcēto materiālu. Šitā te pat uzliek cepurīti pēc formas, un kā grib un izklopē tikai šitā te, un viņš saiet filcī, jā. Un viņi var taisīt visāda veida cepures, teiksim, jā. Uzlikšu galvā, kā izskatās tā, teiksim, nu tā, apmēram tā. Nu, parasta mica tāda. Nu, ot, un... Nekas bet droši vien ir ļoti, ļoti efektīva ārstniecisku iedarbību. Nu, viņa nelaiš ziemā nekādu salu vējā vispār cauri. Nu, ļoti silta ir. Es parādīšu jums cimdu, kāds izskatās. Filcētais dūrainis tāds, jā, ozola. Teiksim, viņš ir, nu, tiešām, nu, ļoti, ļoti silts. Man liekas, 50 grādos nejutīs salu vispārībā viņā. Jo jau, ka taisot, jau sākas viedri tecēt pat pilnīgi jau. Nu, ot, un tāds dūrainīts, nu, saprotat paši. Ne pasaulē nekur tāda cimda nav. Bet tādus cimdus var arī pasūtīt un nopirkt? Jā, var droši pasūtīt, jā. Bet droši vien cipars ir tāds iespējīgs. Nu, jā, nu, bet cimdu pāris pa nedēļu taisās. Teiksim, jā, pa nedēļu var uztaisīt. Bet, teiksim, filcētos materiālus mūsu tauta balti, jā, teiksim, nesā ikdienā ziemas, kā periods sākās, nu, vēsais periods, kājām viņa nesvīst kājas pirmkārt, jā, un galvā viss tas pats, jā, nozola darināja. Teiksim, jā, bet tiešām izturīgs un silts materiāls iznāk. Un to pašu var taisīt no šitās pašas puruba vilku kūlas. Tas pats sanāk ļoti silts materiāls, teiksim, un to var visu pilnībā darīt, jā. Un šitā bija nātres bruņu cepure viena bērnam taisīju tādu. Nu, vat, un sanāk tāda no nātres. Sakar, vāli var sist pa galvu, nu, vat, un nekā nejūt vispārībā. Jā, tiešām, tā ir no nātres meliņu sulā krāsota. Tāda tas pots. Nu, vat, un, nu, vat, pārsvarā te, teiksim, viņu var izmantot arī tapsējumiem, teiksim, mēbelēm, jā. Teiksim, redziet, šitās ir pirmie mani paraugi tādi. Teiksim, šitais ir ozola, jā. Viņu var izmantot arī tapsējumiem mēbelēm, zem spiediena norulē, jā. Un piešoj to vilnu, jā. Bet viņu var arī, nu, var citā tehnoloģijā pielietot. Bet viņu var izmantot mēbeļu tapsējumiem un... Pat uzvalkas ar šūti, ja grib. Šitais ir rupjās veida, bet smalkā veida. Un šitais ir no pīlādzīša. Pīlādža. Jā. Un šitais ir ugunspuķes.
Bet ja mēs tā iedziļinamies un paņemam, nu kaut vai šo pašu ugunspuķes. Jā. Cik darbiņa, cik laika ir pagājis, lai taptu nu, šāds kvadrātiņš? Nu, šitās kvadrātiņš man prasīja kaut kādas 4 minūtes aizgāja nošūt visu, jā. Bet ko no pašas sagatavošanas, lai nu, aizdodās pēc ugunspuķes un tālāk? Jā, ugunspuķi var pārstrādāt, teiksim, kastē man ir, es varu parādīt. Teiksim, ugunspuķi, re, kur man kastes stāv. Re, kur šāda vilna izskatās. Jā. Šitāda te vilna, bet viņiem vēl jātīra viņa. Šādu vilnu, jā, nu, teiksim, stundas laikā var iegūt šitā daudzumu izlaižots ar aparātu. Bet ar speciāli aparāti? Jā, jā, man ir aparāts, jā. Bet, nu, ar rokām, ja berš, tad arī var saberst, es domāju, pa stundu var uztaisīt tādu pašu kasti arī. Lai arī ritvars uzsver, ka grūts un sarežģīts te nekas nav, klausoties lēnām šķiet citādāk. Ozola šķiedra izskatās šitādā, jā. Viņa ir izgulējusies gadu, jā, un, teiksim, pavasarī viņu vienkārši viņa nogatavojusies brūna, jā. Un vienkārši šitā ņem un atdala, viņu vienkārši noņem nost, jā. Šitā te visu noņem un miza paliek tikai un mizu pēc tam izmet ārā nevajadzīgi paliek, jā. Teiksim tā, jā. Un šitā šķiedru izmazgā, teiksim, tikai jāmazgā ir dīķa ūdenī vai upes ūdenī. Krāna ūdens nedara, jā. Šitādu visu izmazgā, jā. Nu, noplēšot, jā, visu no koka, teiksim, redziet kā atdalās. Redziet šķiedriņa. Bet viņa tagad ir spainī sakaltus ir drusku, bet viņam vajag svaigu, tā kā, nu, mežāka vāc. Nu, ka viņa mīkstāka ir tāda mitrāka. Nu, vat, un šito pašu izmazgā, un lūk, un trīs reizes sukā. Paņem, teiksim, izvelk no ūdens, nogriež tā viņa, ja, un uz sieta izliek viņu apžāvē. Un tad viņu izsukā. Un tad, kad izkalst viņš, tad viņu vēl pārsukā. Un tad, lai, nu, tiktu pie ozola tāda mīksta, kāds viņš ir. Tie ir liepu lūki, jā. Ja. Upītē viņu sielaiž ziemā un da pavasar izstāv, jā. Un pēc tam pins striķos ar vasku, protams, ar norīvējot, jā. Šitā te saplēš, nu, pēc vajadzības, teiksim, ņem, teiksim, lai diegu uztaisītu, jā. Šitā te, teiksim, nu, pēc garuma cik vajag, jā. Vē, kur šitā sašķeļ, nu, teiksim tā. Bet viņu vaska tehnikā tikai paņem ar vaska klucīti un sarīvē. Teiksim tā, saliek, jā, trīs kopā, teiksim, lai diegs iznāktu, jā. Nu, vajadzīgs vasks ir, redzat, striķi sataisītu. Redzat, kā ar masku norīvē, ja, šitā te, un sataisa striķos vienkārši, un striķi ļoti izturīgi ir. Teiksim, lai, nu, dabūtu, teiksim, smalku audumu, teiksim, lai uztaisītu, vajag, nu, vismaz tādu diegu apmēram. Tas ir striķa audums vienkārši, nu, ko var pīt, vīt un taisīt jebko pilnībā. Interesējas vispār cilvēki? Cik cilvēki, liela interese sabiedrībai? Cilvēki šausmīgi interesējās, jo man katru dienu raksta draugos arī un pasūta, nu, ārstniecībai, ja, uz mugurām liekamās saites un tiešām aproces vajadzīgas ir, un daudziem sāp muguras un kājas un viss kaut kas. Teiksim, apsi var izmantot prostatas ārstēšanai, teiksim, šūt, teiksim, biksītes, jā, atjauno cilvēkam potenciju visu, jā. Nu, izārstē, praktiski pa nedēļu var izārstēt cilvēku veselu, jā. Apse to visu dara brīnumus. Cilvēce vēl nav apjautas, ka apse ir mūsu tautas, var sakot, vislabākais brīnuma līdzeklis, kas stāv deguna galā un vienkārši nezināja, ka var dabūt vilniņu taisīt. Jā, teiksim, agrāk ir bijis tā, ka to apses mizu sējuši, teiksim, ap vidukli, jā, un nu, ārstējušies, jā. Bet kāpēc gan nevarētu uzreiz gatavu vilniņu, jā, pielikt, jā, visu, nu, tas pats vēl labāks process būtu. Daudzi pie datoriem sējuši, jā, teiksim, mājās vai darbā, jā, sprandas sāp, teiksim, jā, to pašu vilniņu pie audekla piešuja, jā, tā kā, nu, un uzliek naktī gulēt, var, jā, teiksim, spilvena. Un pa naktī var cekot viņš ārstē to sprandu, jā, un izārstē. Bet tām sāpēm ir tā apse vai katrai kaitai savs nu, katram šķiedra? Katram cilvēkam gandrīz ir savs koks, tā kā, jā, bet nu, vai nu apse vai vītols. Vītols arī veic ļoti labi sāpes noņem, bet apse, cik es izgāju to kursu, jā, cilvēki, nu, kur tās aproces taisījām un tās saites visas, lielākā daļa apse tomēr palīdz visiem. Apse. Bet dabā ir ļoti daudz koku, sugu, dažādi augi. Kāpēc ir 17? Tie ir 17 jūsu atklātie, izmēģinātie vai nu, ir kaut kādi ierobežojumi? Nu, tie ir tieši ar to, ko es nu, pats, teiksim, uz vietas dzīvojot, ja, teiksim, tūlumā mešķira, teiksim, no ar tiem kokiem, teiksim, cirsmās, pēc pārstrādes, teiksim, ka mežu nozāģē ziemā, ja, bet noteikti kokam jābūt ir nogrieztam ziemā. Vecā mēnesi ieteicams, ja, un tiešām pat no mazgāšanas, teiksim, šķiedru mazgājot, ja, vilna atšķirās rupja vai mīksta, ja? Ja vecā mēnesī mazgā pareizi, ja? Mīksta vilna būs, ja? Nepareizā mēnesī jaunā, teiksim, vilna, nu, rupja nesukājas vispārībā un tiešām mēnesis ir ļoti svarīgs. Un, teiksim, ziemas procesā, teiksim, ja nogriež to koku, viņam jāturās, teiksim, uz zemes pēc iespējas, nu, teiksim, gadu.
līdz nākošajam gadam, nu līdz, teiksim, jā, līdz rudeņam, jā. Un rudenī var vākt jau iekšā to šķiedru visu jau un uz pagrabu iekšā. Teiksim, un viņu uzglabāt var ilgi, kaut vai 100 gadu, viņiem nenotiek nekas. Līdz ar sapni par modernizētu rūpnīcu godā tiek turēt arī senie darbarīki, tostarp jau pieminētais ezītis. Dainās ir aprakstīts, kā sukāja vilnu, jā, es parādīšu te. Jā. Teiksim, uz ozola bluķa, uz tādā, nu, ne uz bluķa, bet uz kājām, jā, teiksim, jā, uz zariem. Uzlika ezi, jā, nu, teiksim. Ezīša kažociņu. Eža kažoku, jā. Nu, vienkārši, tās ir vislabākās sukas pasaulē, kādas var būt skārstuves. Redziet, kā jāsukā ir uz leju, šitā te paņem nātres vilnu, jā. Redziet, šitā te, un viņu kārš, redziet, kā smalki izkāršās, redziet. Redziet, spaļi visi birst lejā, jā. Un viņš pilnībā, nu, izsukājas tīri. Nu, tas ir spaļi, krīt uz leju. Nu, vat šitādā veidā viņu kārš uz leju, kamēr izkārš, viņu paliek pūkaina. Un katru tādu pikucīti ir nu, tik smalks darbs. Nu, jā, taču... tas ir tā. Nu, savām vajadzībām tas bija agrāk, cilvēki tā darīja, jā. Bet mūsdienās, ja, protams, rūpnīcā ir kārstuves. Mēs sadarbojamies ar limbažu tīni, jā, rūpnīcā, jā, tur mēs arī izkāršam to vilnu, jā, vedam uz limbažiem. Jā, un limbažos mums izkārš to visu vilnu. Teiksim tā, un tas jau process ir ātris, teiksim, jā, tur pa nedēļu, tur, es domāju, tonnu izkārst nav problēma nekāda. Šitā es ievācu nātri, vot šitādos kūļos. Vot redzat, šitādi, viņi ievāc no janvāra līdz paša maija beigām. Šitādu atnes mājā, bet tikai sausu nevar būt, nu, slapja. Vajag sausā laikā, teiksim, janvārī, sāk no janvāra līdz maija beigām. Un dienā var pa ceturtdaļu tonnas dienā ievākt divi cilvēki. Šitien man glabājas visa nātres raža. Tas ir šā gada, 18. Gada raža. Teiksim tā. Tā taisīsim vaļā. Nu, vat, lai nemultu tā nātres glabātuvē. Nu, vat, šitien glabājas man nātre kūļos. Te ir 3 tonnas pārstrādei stāv. Teiksim, jā, nu, šit, nātri ievāk šitādos kūlīčos, teiksim, redzi, jā. Redzi šitādos, jā. Var lūdzu. Viņā ir gandrīz pa 10 kg kūlī vienā. Svars diezgan pamatīgs, jā. Teiksim, lai šitādu kūli savāktu nātres, laika apmēram 5 minūtes. Nu, šitādu kūli savākt. Nu, vat, un te sanāk apmēram gandrīz pus kilograms vilnas no šitā kūlīša. Nu, vat, un viņi pārstrādāt, viņi var kaut kādā pusstundas laikā. Nu, vilnā. Tie diegos to visu 3 tonnas pārvērš diegos tikai, jā. Kaut kur uz pus miljonu eiro diegos te stāv tikai, lai šitien te liep pārstrādāt. Jo viss ir izrēkināts, viss ies pārstrādāt dzija. Nu, teiksim, atsevišķi maksā savu cenu, jā, bet diegi paši ies uz metra. Teiksim, viss ir sarēkināts, cik var dabūt, jā, no tās tonnāžas, jā, to diegos pārstrādāt visu, jā, un viss ir praktiski, nekas tur nav jārēķina, viss ir zināms skaidri. Jo lētāk zem lina cena gan nebūs, jā. Jo nātri ir ārstnieciskā vilna, jā, un viņa, teiksim, viņa jāmaksā drusku augstāk būs tā cena, jā, jo tā ir ārstnieciskā vilna. Nu, un šeit notiek visa tā darbošanās? Tā, nu jā, šeit notiek, teiksim, mājas apstākļos, mēs esam iztaisījuši savus aparātus, visus pārstrādes, jā. Šitais ir ruļļi, jā, placināmais, ko saplacina nātri, teiksim, ņem, jā. Un laiš caur stiebrus, laiš caur ruļļiem. Apmēram tā. Galā viņi iznāk tā, redz, kāds iznāk. Redz, tā. Iznāk rentītājs, viņi pilnībā cauri. Jā. No, tā, apmēram tā. Tādā veidā, jā. Nu, vat, un šitās lentītas atkal visas pēc tam iet un šitajā aparātā ar zobsiksnām sauri, jā, laiš iekšā un saiet viss vilnā. Tagad es laidīšu iekšā nātri, tās lentītes, kuras izgāja, jā, cauri. Šitās viņas ir plakanā veidā, redzat kādas plakanas, stiebri saplacināti, jā. Un šitais aparāts. Un šitā te laiš iekšā nātri. Beigās viss nonāk šitajā tvertnē, jā,
Viņu šitā apmaisa, ja? Uz sieta, ja? Šitā te. Redat, ja? Ei. Jau vilnā saiet viss, ja? Redat? Nu, mat, masa ir tāda pati kā kastē, kur sanāk, un šitā te. Un šitā te nātri var izlaist cauri, ja? Izslēgš aparātu. Caur aparātu izlaiš cauri, caur zobsiksnām, ja, un iznāk šitāda te, ot, nātrīte, ja, kuru pēc tam uz kāršanu liek, nu, izkārš viņu izsukā, teiksim, ja. Un nātre gatava vienkārši pēc tam. Bet tur blakus vēl kāds aparāts? O, tas ir, uz viņu arī var saberst nātri, teiksim, ja, bet jāuzvilkt cimdi. Vienkārši parādīšu, kā ar pat ar rokām, ja, nu, var arī saberst tās lentītes, nu, vilnā pārstādā. Vienkārši ņem apmēram. Lūdzu, o šitā ieloka viņu, jā, o, viņa nāte vispār, ka berš ar rokām, teiksim, put, viņai baigais puteklis ir, bet tur parādīšu, kā ar minūtes laikā tik pie vilnas ātri. Nu, ot, ņemam šitā te un, nu, redzat, kā saber šitā te, apmuļļā visu, ieloka viņu, nu, ot, šitā, iesberš. Bet putekļi nepajokam. Jā, puteklis ir baigais, ja. Bet, nu, šitā te arī. Viņš tā jāizspaida vairāk ir, ja. Un redzat, viss aiet vilnā. Nezer rokām, ja. Nu, var sakot, galvenais pretējais virziens šitā te un paberst vienu pēc otru. Spaļus izkrata. Nu, lūk, kastē iekšā. Nu, te ir apmēram 20 gramu vilnas. Apmēram, jā. Viņi ir jāizsukā, protams. Šobrīd ir 10 kilogrami dienā. Modernizējot ieguves procesu, apjoms varētu desmitkāršoties, paverot iespēju te ap 100 dažādu izstrādājumu ražošanai. Vai investori būs gatavi ieguldīt pēc ritvaru aprēķiniem nepieciešamos 200 tūkstošus eiro, vai inovatīvā iecere paliks kā interesants hobijs, to rādīs laiks. Taču pats ritvars ir apņēmības pilns uz nākamajiem dziesmu svētkiem, sava dzimtā Barkavas pagasta dziedātājām sarūpēt villēnes, kas austas no ozola.